Viņš redzēja, ka tie citi planēti ir tie tipiskie lielām izvēlbītām acīm. Kosmosā un tur kaut kāda plūsma. Kosmiska arī viela vai mūzika. Vai nu kaut kas iekšā, kaut kāda gaisa, un viņš ir cauri viņam spīd, un kas tas ir kaut kas zvaigznīgs. Kaut kāda zvaigzne varbūt tur spīd iekšā. Un arī pirksti viņiem visiem ļoti gari, jo tā kā šīs vietas. Viņš ir ieglasinājis ļoti asi, un izskatās, ka tu vienkārši turpinās tie pirksti garāki. Mums arī nevar pēkšņi izdomāt likt kādam dejot kaut kādiem, nezinu, astoņām kājām, jo vienkārši nav astoņa kāja. Pašlaik vienīgais, kas var padejot, ir cilvēks, cik es zinu. Vai arī kaut kāds izmocīts lācis cirkā. I want to believe. Kaut kas neīgs faili. Ja sākumā es domāju, ka es dejošu, pēc ar to, ka esmu pārāk tizls. Varbūt tā kā tizlums ir tāda cilvēcīgā lieta, kur vajadzētu kaut ko mazliet elegantāk. Būtu, ja cipulē tieši būtu gudrāk, par mums jau ir dejot skaistāk. Viņam tas ir tas, ko es nemāku, un es esmu stresā. Daudz tehnikas un nejaušības. Tāpat kā vējš. Arī vizualizējies kaut kādā koku zaru kustībā, tā skaņu vizualizējies arī dejā. Tas viss kaut kā savalkās kopā arī ar to zelta plati, kas vojāža arī kaut kur kosmosā līdzinās. Bet nu, tur ir visādi skaisti skaņdarbi. Un attēli, un DNS, saules sistēma. Yeah.